To this house. Ne, z doma, jak tu jedu. Hodra! Es redzēju īstu aumi. Pamīri, nāc šur! Pakslogies! Tā es vaļā! Jančuk! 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 Šķirp! Viņš viņu nožāvu. Viņš nabaks vēl tirinājies. Ko tu nožāvu? Kur ir Jančuks? Es domāju, ka pārcelties uz šeit. Un ja nu nepaliek? Kas jums visiem ir? Ko jums vajag no manis? Tu biji priecīga par mani, kad es biju tavā pūlē.